Tikai nākamgad Latvijā ikvienam ir cerības sagaidīt hospisa pakalpojumu, jeb cieņpilnu aprūpi dzīves pēdējos mēnešos. Pat labam gan veselības, gan labklājības ministrija veic nepieciešamos grozījumus tiesību aktos, lai šim mērķim novirzītu arī valsts budžeta līdzekļus. Ļaut cilvēkam nomirt ar cieņu ir cilvēktiesību jautājums. Šī ir viena no atziņām, kas izskanēja Latvijā pirmajā hospisa aprūpē veltītajā fórumā. To atklāja Maltas prezidenta kundze, kura ir hospisa aprūpes patronese Maltā un plašākā Iskīncas reportāžā. Joprojām nepiedodami maz cilvēku saņem šo cieņpilno attieksmu līdz pēdējam elpas vilcienam. Organizācijas Hospice LV mājas aprūpe bijusi pieejama 136 cilvēkiem. Tagad Rīgā, Pierīgā un Latgalē mājās to sniedz Latvijas samariešu apvienība. Atkal pilotu projektu ietvarā nevis kā valsts garantētu pakalpojumu, lai gan patiesībā tas ir cilvēka cieņas jautājums. Cilvēka cieņa ir neaizskarama. Dzīves sākumā, dzīvi dzīvojot, dzīves beigās, ANO cilvēku tiesību harta. Nevis pievienojot dzīvē dienas, bet pievienojot dienam dzīvību. Dame Cecily Saunders, hospisa kustības iniciatore. Levitas kolēģiem Mirjamai Vellai paliatīvā aprūpe ir sirdslieta. Viņa ir hospisa patronese. Maltā šo pakalpojumu gadu saņem vairāk nekā 1300 pacienti un viņu ģimenes. Maltas hospis radīts pirms 34 gadiem un ir viena no vadošajām nevalstiskajām organizācijām. Tās primārie mērķi ir nodrošināt bezmaksas paliatīvo aprūpu nedziedināmam slimiem cilvēkiem, kas sirgst ar vēzi, kardiovaskulārām un citām slimībām. Sadarbojoties labklājības un veselības ministrijām, tikai nākamgad beidzot plānots to ieviest kā valsts apmaksātu pakalpojumu ar budžeta segumu arī Latvijā. Esam dzirdīgi savus atraduši arī pie likumdevēja, un šobrīd mēs abas ministrijas gatavojam grozījumus, nu kā birokrātiski saktajos tiesību aktos, lai tad mēs varētu beigās nonākt pie valstiska, visaptverošā un no valsts budžeta finansēta pakalpojuma. Labklājības ministrijas aprēķina liecina, ka tam nepieciešama vismaz 9 miljoni eiro gadā, arī veselības ministrijas budžetā aprūpē būs nepieciešami miljoni. Aiki Incēns Kupču, Latvijas televīzija.